Tā kaut kur aptuveni ap Jurģiem no iepriekšējās mājvietas Rīgā lēnām sāka pazust Auto iela un Herbsts un Adrem auto. Īstenībā priekš Adrem auto sāka lēnām pazust, un tas sāka pazust arī Auto iela un Herbsts. Un neviens tā lāgā nesaprata, kāpēc tas tā notiekās. Izskaidrojums kā vienkārši Jurģi, ja? Bet kas te beigās izrādās? Beigās izrādās, ka ir jauna mājvieta Rīgā Brīvības ielā un ir 3 svētki, kuru dēļ bija vērts sagaidīt jau vienu šo dienu, lai visus tos svētkus jaunajā adresē nosvinētu kopā. Māri pirmkārt 3 kārtas urā, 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 un pats atzīsties, kas tagad ir par svētkiem. Vispār īstenībā 4 svētki sanāk jaunā mājvieta un vēl 3 jubilejas. Redz, kā tu pareizi trāpīsi. Es gribēju teikt, ka tomēr ir 4. Ja? Tie pirmie tie lielie Jurģi, tie lielie svētki. Ja? Un tad jau tiem svētkiem turpinājums tikai rodās. Ja? Tā kā pareizi tu pieminēji, tad Adrem auto kopš Subaru tirniecība un servis ir 5 gadi. Tad mums laikam Latvijā ir pieņems, kad ir apaļās jubilijas jāsvēt. Tad līdz ar to Adrem auto sāk svinēt 5 gadu jubiliju. Otra jubilija, protams, ir tā, kad Auto iela un Herbsts ir 20 gadi. Ja? Jā, tad 20 gadi jūs nekļūdījāties. Un 3. jubilija, droši vien, ka vēl lielāka jubilija, tas ir Subaru lielajai korporācijai 55 gadi. Ja? Tā kā kopā šeit ir Subaru veidojas maģiskais 555. Jā, to es pat nebiju pamanījis. Tiešām tātad šie 555 izrādās, tas nav izrauts no tukšām debesīm. Tam tiešām ir kaut kāda arī dziļāka jēga. 55 gadu lielai korporācijai pasaules, arī tas ir tomēr rādītājs. 5 gadi, vai tas ir tāds bērna vecums, vai knapi ieskriešanās? Kas ir tie 5 gadi? Es domāju, ka tas bija rudījuma gads, ja tur varbūt ir bērna gadi. Ir pirmais gads bija, kad nesaprot, ko un kā darīties, ja, bet mēs esam pa šiem 5 gadiem norūdījuši. Es domāju, ka ļoti spēcīgi, ja, un Adrem auto ar Subaru produkti ir, ja. Es domāju, ka ir arī Baltijas tirgo, kā jau importētāji pārstāvis teica, kad ir nostiprinājies, ja, un savu spēku rāda, un mēs arī ar jauniem produktiem ar šo spēku tikai turpināsim. Auto iela un Herbsts 20. Tas gan neticās, man liekas, ka ir vairāk. Jo, man liekas, kopš es vispār atceros Volkswagen Latvijā, ar viņu bija saistīts Auto iela un Herbsts. Un pie tam vienu brīdi, tad pirms zināmiem dažādiem notikumiem, nenotikumiem, pat bija līderis Volkswagen tirdzniecībā Latvijas tirgu. Un to neviens no vēstures nekā neizskrāpēs. Var atņemt tiesības, var visādi citādi apšmucēt cilvēkus un firmu, bet atņemt to, kas ir bijis, nevar. Kā tā ir, bet mēs šo produktu apkalpojam. Mums klienti ir ļoti daudz, ja, un mēs šos klientus ļoti mīlam, cienam, ja, un gaidām joprojām viņus ciemos, ja, un tā kā strādājam, ja, un es domāju, ka viss ir kārtībā. Es domāju, ka mēs droši varam teikt, ka visi labākie meistari, kas pie tevis ir bijuši, nekur nav pazuduši, un tepat zem viena jumta kopistiski taisīs gan Volkswagen, gan Subaru. Jā, mums ir, paldies, es varētu pateikt tiešām mūsu komandai, ja, kas šos Jurģis ir izturējis, ja, tā kā šeit ir arī šīs gribēšana ir vajadzīga lielai, ja, un tā kā komanda to novērtēs un saprot, ja, un pārmaiņu laiks mums ir. Un vēl viens jaunums mums šeit ir, ja, Brīvības ielā 246 ir, ja, abas šīs komandas strādā no 8:00 rītā, tātad atcerieties 8:00 rītā, Brīvības ielā 246, jūs varat jau sākt griezties ar mašīnu apkalpošanu un līdz vakarā 19:00. Ринго, что нового в Subaru этом году? У нас уже пару новостей уже прибыли на латвийский рынок. Это в феврале был у нас первая новость в этом году, это был новый Forester. 4-е поколение Forester. Это городской джип вот в таком виде. И кажется, что довольно успешно приняли люди в Латвии этот новый модель. Другой новость, тоже очень важный для Subaru, вот это как раз сейчас очень актуальная, это что мы пустили автоматическую коробку на дизельный двигатель. И это в мире первый автомат-коробка на боксер-дизель или оппозитный дизель. Ну и как получилось? Мощности хватает? Надеюсь, что хватает. Это очень свежая новость. Вот как раз первые машины прибыли в Латвию, можно сказать, пару дней назад только. И мне кажется, что пару клиентов уже получили свои машины тоже в Риге. И ждем, какие отзывы будут. Журналисты до сих пор очень довольны были с этой версией. Буду надеяться, что у нас тоже удастся это посмотреть, и мы тоже сможем высказать свое мнение. Какие новости есть, которые еще будут?
В этом году еще ожидаем, что у нас появится в Латвии новое поколение импрезы. Легендарная машина. 2,5 турбо или 2 литра турбо? Это будет без турбо. Новое поколение импрезы – это как нормальная семейная машина. То импреза, которую все фаны ралли знали, это теперь называется просто STI или STI. Уже не импреза. Импреза как машина для семьи. А новая STI это, наверное, будет через некоторое время, но не в этом году.